Nedēļa pēc postošās vētras, kas daudzviet Latvijā radīja miljoniem liels zaudējums gan saimniecību un lauku, gan auto īpašniekiem, apdrošinātāji apkopojuši negaisa nodarītos zaudējumus. Jāpiebilst, ka Lietuvā apdrošinātājiem pieprasītā summa pēc dabas stihijas ir apmēram 7 miljoni eiro, un tas ir jauns rekords. Kā ir Latvijā? Kādas summas apdrošinātājiem ir pieteiktas un vai to izmaksa, līdz ar to arī apdrošinātāja izdevumi, loģiski, neietekmēs nākamo polišu cenas? Par to šorīt izveicāsim Latvijas apdrošinātāju asociācijas vadītāju Jāni Abāšinu. Labrīt. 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 Pirms nedēļas apdrošinātāji, arī jūs personā, tā skaitā paredzēja izmaksu rekordu un ka kopējā summa varētu būt tiešām miljonos valstī mērāma un ka būs visai karsts darba laiks, ka varbūt no atvaļinājumiem cilvēki arī būs jāatsauc. Sāksim ar to karstumu. Cik tad karsts ir bijis šis laiks tieši darba ziņā apdrošinātājiem reāli tā nedēļa? Nu, es teiktu tā, ka ir bijis ļoti karsts, jo tas zvanu daudzums, kas ir ienācis, un tas pieteikuma daudzums ir ļoti īsā laikā ļoti liels tas daudzums. Un protams, kad bija vasara, vēl aizvien ir vasara, cilvēki bija palaisti atvaļinājumos viena liela daļa. Tā kā, jā, apdrošinātājiem nācās pasaukt cilvēkus apakaļ no atvaļinājumiem, nācās tā kā iesaistīt daudz dažādus ekspertus, un es zinu, ka daži no viņiem būtībā tur pat ērveti gandrīz nedēļu nodzīvojuši no vietas. Tā kā, nu, pārvākušies īslaicīgi uz dzīvi un darbu tur Zemgales pusē. Jau minējām, Lietuvā no apdrošinātājiem pieprasīti 7 miljonu eiro. Tas ir jauns rekords iepriekš. Tas bija 2010. Gadā 2 miljonu eiro. Kādi skaitļi ir pie mums? Nu, šis ir tas gadījums, kad mēs esam tā kā lejuši diezgan pamatīgi apzinuši, un būtībā tie skaitļi uz šobrīd, tie skaitļi ir tādi, kad apdrošinātājiem ir aptuveni 2500 pieteikumi ienākušies no vētras, un ja mēs skatāmies tīri sumāri, tad tie ir apmēram nu, 13 līdz 14 miljoni. Tas nozīmē, ka pie mums postījuma lielāk? Es domāju, ka daļēji jā. Parunājot ar lejušu kolēģiem, ir skaidrs, ka pie mums tie postījumi ir nopietnāki. Pie mums ir krusa bijusi vairāk, pie viņiem krusa ir bijusi mazliet mazākā teritorijā. Tā kā es domāju, ka jā, ka tas ir galvenais, pateicoties, kam pie mums tie skaitļi ir lielāki. Tā kā, 13, 14 miljoni. Jā, šobrīd tas ir aptuvenie skaitļi. Tie varētu augt? Es domāju, ka tie varētu augt, jā, jo būvniecība ir tāda tendence, ka šīs tāmes, tad, kad tās tāmes top tā kā reāls un realizējās dzīvē, tad ļoti bieži tās tāmes mazliet arī pieaug. Tā kā es domāju, ka viņi varētu pieaugt. Latvijas apdrošinātājiem 13-14 miljoni, kuri attiecīgi sadalās kaut kādi 4-5 miljoni ir pa sējumiem. Aptuveni tie paši 4-5 miljoni ir par īpašumiem, norautie jumti, logi, tam līdzīgas lietas, un aptuveni 3-4 miljoni būs pa brīvparātīgo auto kasko apdrošināšanu. Jo, nu, OCTA šī gadījumā nelīdzēs, bet kasko tie 3-4 miljoni. Tā kā kopā aptuveni 13-14 miljoni. Jā. Starp citu, vai tiešām visos polišu segumos ir iekļauts arī dabas stihijas, vai arī tomēr ir gadījumi, kad vienkārši cilvēkam atsaka? Nu, es domāju, ka tie 99%, kur dabas stihijas ir iekšā, ja cilvēks nav nopircis kaut kādu īpašo mikro kasko vai mikro īpašumu apdrošināšanu, kur šie te standarta segumi, kas ir dabas stihijas iekšā, nav ieliktas, nu, tad tas ir kaut kāds īpašs gadījums. Bet klasiski Latvijas apdrošinātājiem dabas stihijas, tas ir standarta segums gan auto apdrošināšanā, gan īpašuma apdrošināšanā, un arī būtībā sējuma apdrošināšanā. Jo sējumiem tas džentelmeņu klasiskais komplekss ir pārzīmošana, krusa un dabas stihijas. Nu, te tas ir tā kā uz dēlnes. Bet nu, tā standartā nevis kā papildu risks, kas atsevišķi jālūdz, jāizvērtē. Nē. Tas ir pilnīgs standarts, jā, un drīzāk nestandarts būtu tas, ka jūs palūktu izņemt ārā un nopirkt kaut kādu tur, tā kā es teicu, mikro kasko vai mikro īpašumu apdrošināšanu. Ja risks izpildās, kā mēs zinām, un tas, protams, rada zaudējumus apdrošinātājiem, un nu, vienmēr jau tas tiek salāgots, tas tomēr ir biznes un tirgus. Kā tas var ietekmēt to pašu standarta vai īpašu ar dabas stihijām saistītu polišu cenas turpmāk? Es domāju, ka tās cenas, nu, jāskatās ir mazliet tā dziļāk un plašāk, jo apdrošinātājiem būtībā, teiksim, apdrošināšana pret dabas stihijām, tā kā es saku, ir absolūts standarts. Apdrošinātājs katrs, teiksim, savā apdrošināšanas darbībā un katra apdrošināšanas veidā uz sevi patur kaut kādu noteiktu kapacitāti, teiksim, noteiktu summu uzņemās uz sevi. Un pēc tam tālāk ir dažādi instrumenti, kā apdrošinātājs atkarībā no savas kapitalizācijas, no dažādām tur
finanšu cipariem un tamlīdzīgi attiecīgi izvēlās, cik pārapdrošināt tālāk tirgu. Līdz ar to es teiktu, ka šī te vētra skaidrs, ka uz apdrošinātājiem īstermiņā kaut kādu finansiālu iespaidu atstās, neapšaubāmi. Bet nu, apdrošinātājiem tas ir biznes, un apdrošinātāji šim biznesam ir gatavi, apdrošinātāji ir kapitalizēti, apdrošinātāji ir finansēti, apdrošinātāji ir attiecīgi pārapdrošinājušies, lai šos te riskus uzņemtos. Nu, kas būtībā nozīmē to, ka viņi tam ir pilnībā gatavi. Šie nav kaut kādi ekstraordināri riski, kur, teiksim, pus Latvija būtu noslaucīta no zemes virsas vai, nezinu, nu, ja tā vētra būtu trāpījusi Rīgai, skaidrs, ka tie zaudējumi visdrīzāk būtu daudz lielāki. Bet līdz ar to nu, es nedomāju, ka būtu kaut kāds plus vēl jāņem vērā tas, kad ir 9 apdrošinātāji Latvijā un neviens arī neliedz kādai lielākai zemnieku saimniecībai apdrošināties ārzemēs. Tā kā līdz ar to konkurence ir globāla un reģionāla, un es nedomāju, ka šī te vētra kaut kādā ziņā pavilks uz augšu apdrošināšanas cenas. Bet varbūt to pašu segumu tas var pamainīt, respektīvi no standārta tas var iznākt ārpusē. Nu, tā kā domāju, ka nē, jo šeit atkal ir jāskatās, teiksim, ja Latvijas apdrošinātāji no standārta sāks ņemt ārā klasiskās lietas, kas ir dabas stihijas, Nu, kas man ar man minimāli piepūlis nopirkšu to apdrošināšanu Zviedrijā. Nu, parādīsies kādi citi konkurenti, kas sāks piedāvāt. Tā kā būtība apdrošinātāja, mēs tā vienkārši izsakamies, šo te dabas stihiju jau ir iecenojuši savā cenā jau šobrīd, jo viņi zināja, ka tādām dabas stihijām ik pa laikam ir jābūt. Tā kā būtībā tas jau cenā ir iekšā. Tā kā es nedomāju, ka kaut kādas apdrošinātāja cenas daļ šīs te vienas vētras varētu nozīmīgi augt. Domāju, ka pilnīgi noteikti nē. Konkurence. Vai pagājušās nedēļas stihija varētu pamudināt vairāk cilvēku iegādāties regulāri apdrošināšanu? To gan. Es domāju, ka jā. Jo parasti tas, ko mēs redzam ar savu pieredzi, mēs redzam to, ka, teiksim, ja ir plūdi Jēkabpilī, tad attiecīgi Jēkabpils iedzīvotāji pēc tam mazliet aktīvāk pret plūdiem arī apdrošinās. Ja mēs redzam, ka ir vētra, nu, tad ir skaidrs, ka... Plūdi parasti lokāla lieta. Ja tā ir Jēkabpils, tad tā ir Jēkabpils. Ja tā ir Ogre, tad tā ir Ogre. Vētra var būt jebkurā Latvijas nostūrī. Nu, līdz ar to, teiksim, tā klasiskā izpausme ir, ka pēc šādām vētrām un ja apdrošinātāji vēl sakarīgi pastrādā. Tas ir tāds priekšnosacījums. Nu, tad attiecīgi pēc tam klientu skaits pieaug. Pilnīgi viennozīmīgi. No sakarīgi pastrādāšana noteikti visiem nāk tikai par labu. Kā ir situācijā, ka piemēram, No rīta dienas pašā sākumā tiek oficiāli izplatīts sarkanais brīdinājums, ir gaidām, piemēram, krusa. Cilvēks ierauga, saprot, vai neesmu apdrošinājis savu māju, ātri internetā noformē apdrošināšanas polisi. Pēcpusdienā patiešām atnāk stihija, patiešām ir postījumi nodarīti, vai viņš jau varēs saņemt atlīdzību? Nu, tur, jā, būtība atbildi ir jā. Viss ir atkarīgs no tā, kurā mirklī tā polise stājās spēkā. Ja tā polise ir paspējusi un uz tās polises ir rakstīts, ka stājās spēkā, tur nezinu, 14.01, vētra ir 16.01, nu, tad cilvēks ir paspējis. Nu, ļoti vienkārši. Parasti, teiksim, nu, polises pie mums stājās spēkā kaut kādā noteiktā laikā. Tā kā, nu, tur skatāmies, kurā mirklī tā polise stājās spēkā, un ja cilvēks paspēja, tad paspēja. Ja nepaspēja, nu, tad, diemžēl, nepaspēja. Postījumi bija šobām lieli. Mēs runājam gan par motivāciju vairāk apdrošināties, gan arī par apdrošinātāju zaudējumiem izmaksām, bet mēs varam šajā likstā arī kaut ko labu saskatīt. Es domāju, varbūt attiecībā uz iespēju spiestā kārtā savu īpašumu atjaunot, kas ir postījums gūts. Es domāju, ka viena lieta, kas būs nu, tāda Laime nelaimē ir tā, ka mēs diezgan daudz varēsim novākt vecos šīferu jumtus, jo te šīferu jumti ir vienkārši bojāti, nonesti un tamlīdzīgi. Tā kā nu, tā ir viena no tādām mācībām, kas pilnīgi noteikti no šitā visa būs. Tā kā mazliet zaļāka vide. Galvenais priekšnosacījums to šīferu jumtu tagad nevajadzētu norakt kaut kādās sētmalēs un mežmalās. Bet pareizi atbilstoši utilizēt. Utilizēt, atdot pašvaldībai. Es zinu, ka Dobeles pašvaldība ir nolikusi speciāls konteineris. Tos arī izmantojam un attiecīgi nododam pareizā vietā to šīferu. Tā kā tā būtu jau tāda laba ziņa dabai.
Paldies par interviju. Vēl veiksmi darbos. Paldies, ka atnācāt šorīt pie mums. Paldies liels. Jānis Bašiņš no apdrošinātāju asociācijas stāstot par tiem zaudējumiem un arī tiem, nu, kā mēs dzirdam, paralēli iegūmiem, kas varētu daudz jaunu jums būs no šīs krīzes. No šīs